folkloras grupa Ogre, no Ogres Artava. Artava sevi pieteiks ar ļoti intriķējušu dziesmu, kas saucās Un ja dzied otrādi. Tūlīt paskatīsimies, kā tas ir. Satīniķis Valdis Artavs ir veltījis vārdus, ir interesantus par to, vai kā jaunie tagad steidzas, bet mēs lūk dziedāsim otrādā, jo arī to viņš novēlēja. Ai, kā veciet tagad steidzas, ai, kā veciet tagad svien, visus jaunos nogruļ malā, visur lindā pirmie tik. Atzinību, bet būtībā tas nav nekāds kompliments, nekas to, tas tā ir vienkārši fakta konstatācija. Skatoties uz jums, viss ir tieši tā, un tā arī turam buru. Šī.